Re, viss ēters ir te! Un saukoties dod 5 maratonam pabeidzam sižetu sēriju mūžīgā mājasēde. Šodien tajā par kultūras pieejamību. Tā centrā ir sapratne par to, kā mākslu var sajust neredzīgie un izprast nedzirdīgie. Pašmājās vien pirmie soļi spērti, lai nodrošinātu kultūras satura pieejamību cilvēkiem ar invaliditāti. Plašāk par tematu Linda Spundiņa. Divus gadus jaunā Līva Palēja jau kopš dzimšanas ir neredzīga. Līva aizraujas ar mūziku jau vairāk nekā 6 gadus nopietni spēlē saksofonu. Runājot par mūzikas pieejamību, vēl daudz mājas darba ir jāizdara, saka jauniete. Svarīgas ir Braila noša tulkotāju programmas. Ir pieejamas Braila noša grāmatas, bet ārkārtīgi maz eksemplāru un arī tā sistēma, pēc kuras tika izstrādāts arī attiecīgais materiāls ir jau gana novecojis. Savukārt teātru un kino Līva nebija apmeklējusi aptuveni 7 gadus, jo gluži vienkārši to nevar uztvert. Taču šogad viņa bijusi uz 2 teātra izrādēm Nacionālajā teātrī. Man 30 gadu un puika, kas redzēja tumsā. Jaunietei izrādes ļoti patika, jo tajās spēja uztvert visu, pateicoties neatsētam audiovizuāliem darbam. Muzejus es vēl jau rētāk apmeklēju, jo ir īpaši mākslas muzejos, kur lielākā daļa ir ne tikai tīri vizuāli redzami eksponāti, bet diemžēl arī skulptūras, kuras īstenībā cilvēks ar redzes traucējumiem var uztvert ar tausti. Tās gluži vienkārši ir aizslēptas aiz vitrīnām, tām nevar pieskarties, kur nu vēl gleznām. Neredzīgiem cilvēkiem ir jāpaļaujas uz līdzās esoša redzīga cilvēka aprakstu. Līvi iesaka izstrādāt vainu 3D gleznas vai taktīlos mākslas darbus, ļaujot arī neredzīgiem iepazīt mākslu. Šobrīd Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā īpašu piedāvājumu neredzīgiem cilvēkiem nav, taču izstrādes procesā ir 2 projekti. Muzejs strādā pie audio projektiem, kas ļauj pieredzēt mākslu neredzīgajiem. Mēs arī saprotam to, ka mums ir ļoti, ļoti jāizglītojas, lai to piedāvājumu veidotu kvalitatīvu, lai tas tiešām kalpotu tam mērķim, ko mēs vēlamies sasniegt, lai muzejs būtu ļoti pieejams, lai šīs satura interpretācijas par to, kas šeit ir apskatāms, būtu ļoti pieejams cilvēkiem. Un lai tas nebūtu tikai ķeksīts, ka mums kaut kas ir. Šogad tika organizēts speciāls apmācību kurs muzeja darbiniekiem, ļaujot viņiem saprast, kam jāpievērš lielāku uzmanību, piedāvājot saturu cilvēkam ar invaliditāti. Es varētu teikt, tāda pieejamība satura ziņā cilvēkiem ar īpašajām vajadzībām noteikti ir kādi 70%. Ja mēs runājam par to satura pieejamību tieši ekspozīcijās, tas viss ir saistīts ar finansiāliem apsvērumiem. Savukārt tas jau, kas saistās vairāk ar pašiem darbiniekiem, varbūt prasa mazāk finansiālos līdzekļus, bet vairāk šo te skaidrojošo darbu. Fonds nāc līdzās ik gadu izdod kompaktdisku, kurā var klausīties teikus un stāstus. Fonds diskus pēc tam dāvā neredzīgo bibliotēkām. Tur norāda, ka vajadzētu vēl plašāk izmantot subtitrus sevišķi teātra izrādēs, jo tām nodrošina subtitrus tikai tad, ja teātri vēlas apmeklēt cilvēks ar dzirdes traucējumiem. Cilvēkam ir jābūt tādai brīvībai apmeklēt, kad es gribu, nevis tad, kad man jāiet ar grupu kopā. Ja mēs neskatītos uz valodu lietām, itāļu, krievu vai vēl kādā svešvalodā, tad subtitriem būtu jābūt arī tad, ja aktieri runā latviešu valodā. Arī Rīgas porcelāna muzejs spēras pirmos soļus iekļaujošu saturu nodrošināšanā. Cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem jau kopš 2013. Gada piedāvā piedalīties porcelāna gatavošanas meistarklasēs. To visu var taustīt, smaržot, sajust ar visām maņām. Cik tad daudz cilvēku tomēr vēlas piedalīties nodarbībās, kam ir varbūt redzes traucējumi? Diemžēl dažādu iemeslu dēļ mums nav tik daudz apmeklētāju dalībnieku, kā mēs vēlētos, tāpēc mēs nākamgad strādāsim pie tā un ceram, ka visādi ierobežojumi mūs neapturēs. Porcelāna muzejs ir padomājis arī par nedzirdīgiem apmeklētājiem, piedāvājot video materiālus ar subtitriem un labprāt arī uzņem apmeklētājus ar suņiem pavadoņiem. Linda Spundiņa, Ingus Graudiņš, speciāli Latvijas televīzijai.